Latvijā pat labam raksturo divas lietas. Pirmkārt, lai gan tās kāpušas, joprojām tās ir salīdzinājumā zemas ar citām valstīm. Un otrkārt, tas, cik saņem katrs skolotājs pat pie aptuveni līdzīgas slodzes, atkarīgs no tik daudziem faktoriem, ka rezultātā atšķirības ir visai iespaidīgas. Un studijā par to pastāstīt ar reāliem piemēriem mums pievienojas kolēģi Danuta Juste. Danuta, vārds tev. Labvakar, kolēģi. Labvakar, skatītāji. Jā, gadu no gada Latvijas izglītības sistēmā iezīmējas mazāks skolotāju atalgojums nekā citās ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas, jeb OECD dalību valstīs. Jā, no 2015. Līdz 2021. Gadam dramatiskā algu starpība sākusi samazināties. Proti vidēji visās OECD dalību valstīs skolotājiem algas pieauga par 18%, tikmēr Latvijā vairāk par 59% šajā pašā periodā. Tomēr pedagogu faktiskās algas pie mums joprojām ir zemas. Vislabāk pelnošie skolotāji ir Luksemburgā. Pret katru viņu nopelnīto eiro mūsu pedagogu saņem apmēram 20 eiro centus. Pedagogu darba samaksas noteikumi pieņemti 2016. Gadā. Kopš tā laika algas skolotājiem aprēķina pēc šādas formulas, kur vērā tiek ņemtas algas likme, nedēļā nostrādāto stundu skaits un darba slodze. It kā vienkārši. Tomēr paskatīsimies, kā tas izpaužas realitātē. Lūdzu video. Šis tas skaitlis, kas man te bija minēts, kas tas ir par skaitli? Nu, tā tālums. Fizikas un inženierzinību skolotāja Solveta Logina pirms 20 gadiem skolotāja trūkuma dēļ atgriezās savā dzimtajā pusē Balvu novadā palīdzēt kolēģiem. Ilgi vienā mācību iestādē nekad nav strādājusi, jo skolas mūžīgi piedzīvojušas reformas, un kaut arī fizikas skolotāja trūkums daudzās skolās jūtams izsenis, pārsvarā lūgta strādāt nepilnas slodzes. Un tomēr tik noslogota un vienlaikus nenovērtēta kā pērn nekad nav jutusies. Pagājušais gads. Bija briesmīgs, ja tā. Bija ļoti daudz to stundu. Man bija pirmdienā septiņas. Viens man bija loksa, kurā pēc tā kā atlaida tos pedagogus no Eglainas, kur man bija jāpaņem inženierzinības. Es kā ņēmu to laiku no oktobra, man liekas, tas bija līdz decembris Zoomā, bet kādas inženierzinības Zoomā? Tas nav reāli vispār. Tad es jūtu, ka tā nav. Otrdienās man bija arī, kādas man liekas, astoņas. Trešdienās es aizbraucu uz astoņiem Rugājos. Es atbraucu no Rugājiem, man bija atkal jāsliek septiņas stundas attālināti. Un šeit jānovad astoņas. Un tad atnāca piekdiena, un piekdiena man bija drusku mazāk, varētu būt kaut kādas sešas. Bet viņas cita kā izstieptas tajā visā garumā. Es domāju, tas bija visas dzīves lūziens. Un tad es jau, man liekas, jau tā arī neizturēju vienā gadījumā. Es uzrakstīju vienu atlūgumu. Tas bija oktobris, es saku, ar visu. Es nespēju, bet tajā pašā brīdī direktors saka, nē, tu paņemsi vēl to un to un to. Nemācēdama atteikt izmisušajiem kolēģiem, Solveta strādāja krietni vairāk nekā pedagogam pienākas. Runa ir par vairāk nekā 40 kontaktstundām. Alga, kā viņa vērtē, teorētiski nebija pārāk maza, bet par kādu cenu? Šeit paprasīju direktoram to rīta pusi brīvu to dienu, un tad aizbrauc Aglainē novadīju, un tad tai citā laikā ņēmu tās stundas te. Kā teikt, pie viena darba devēja atprasījos, lai aizbrauktu pie nākamā. Tas ir briesmīgi. Jā, alga man tajā brīdī, ja es tā salīdzinu, bija, kas ir liela. Es saņēmu vairāk par 1000, es runāšu varbūt tā godīgi. Jā, bet tagad man ir kritusies. Tagad par to, ko es nostrādāju, ja es vienu pirmdienu neaizēju un visas pārējās dienas orientējuši, es tā, ja vidēju izvelku, man ir 9 stundas, es saņēmu 920, es nesaukšu katrā skolā cik. Un tad saka, kāpēc pedagogs raud? Tas tā ir. No šīs algas vismaz 100 eiro tiek tērēts degvielā, lai izbraukātu uz dažādajām mācību iestādēm, kurās viņa strādā. Tāpat arī vēl klāt laiks, kas tiek veltīts mācību stundu sagatavošanai, labošanai, konsultācijām. Es tā, ka pagājušo gadu atceros, loģiski, ka tu strādā tā, ka tev, es zinu, tev visa ligas tava miesa,
kas tev ir, visa protestē vispār pret to, jo tu esi jau tā sevi izdzinis. Vienlaikus Solveta nevienu kolēģi nevaino, jo labi apzinās, ka viņiem citu variantu nav. Un tad, piemēram, ja Solveta nepiekristu strādāt skolā, draudētu negluži uzreiz slēgšana, bet nērtības, kas galu galā līdz slēgtām skolas durvīm, varētu arī novest. Valdības pārstāvji visi kā viens apgalvo. Skolotāji algas pieaugs tiklīdz pašvaldības savedīs kārtībā skolu tīklu. Kā labie piemēri tiek minēti Ogre, Alūksne, Jelgava. Un tieši Jelgavā apmierināts gan ar savu darbu, gan samaksu ir 30-gadīgais vides inženieris, kurš apmēram pirms 5 gadiem izaicinājuma dēļ pieteicās iespējamās misijas programmā. Darbs skolā iepatikās tik ļoti, ka nekur prom vairs netaisās. Jūtos novērtēts gan varbūt emocionāli, gan arī materiāli, tā kā šobrīd uz dodo momentu tā, ka es varu sūdzēties, nav. Kārlis nedēļā vada 28 stundas fizikā un 5 stundas skolo audzināmo klasi. Viņa atalgojuma likme ir 1440 eiro. Kopā ar dažādām piemaksām pēc nodokļu nomaksas viņš saņem 1600 eiro. Nākamgad viņa alga visticamāk būs vēl lielāka, kvalificējoties augstākai kvalitātes pakāpei. Jau ar trešo gadu man ir pilna slodze skolā. Meklējam papildu spēkus, droši ir nākt, ir ko darīt, klases ir daudz, mācīt ir daudz, fizika skolās paliek aizvien vairāk. Man personīgi nav tāda situācija, kad kaut kur jāmeklē kaut kas klāt, lai savāk to pamatslodzi. Vai aizbraucot uz Ķemeriem, ejot Baltijas jūrā, mēs varam šitā nogulēt? Nē. Kur šī bilde ir? Jā, tātad nu pat redzējām divus mūsu stāsta varoņus, fizikas skolotājs Kārlu un Solvetu, un to, cik atšķirīgas ir viņu algas. Kāpēc tas tā? Tāpēc, ka faktiskās algas ir atkarīgas no izglītības iestādes veida, programmas veida, atrašanās vietas un arī pašvaldības rocības. Kamēr Solveta braukā pa trim mazākām skolām un pasniedz nelielās klasēs, Kārls strādā lielā valsts ģimnāzijā, kur mācās daudz bērnu. Plus Kārli īpaši novērtē par ekscelentiem sasniegumiem. Solvetas darbs īpaši netiek novērtēts. Kā pedagogiem saņemt vienlīdz lielas algas un vai skolu tīkla kārtošana nozīmē algu pieaugumu, kā to sola. Lūk, ko par to domā nozarē strādājošie. Bet to man ir ļoti grūti šobrīd prognozēt. Tas ir atkarīgs, uz kuru skolu konkrētais skolotājs dodas un kāda tam skolotājam tiek piedāvāta slodze. Nu, protams, ka pilsētā un piepilsētā, varbūt, kur ir klases ir lielāka bērnu skaitā, tā algojums ir lielāks, jā. Ja runājam par pedagogiem, mums kā lielai skolai tas ir izdevīgi, jo šajā mācību gadā pie mums atnāca strādāt 3 pedagogi no pagājušā gada aizslēgtās skolas, un mēs par to esam priecīgi. Bet tāpat laikā šie utopiskie izteicieni aizslēgsim mazās skolas un viss tagad nāks uz pilsētām strādāt, nu tā ir absolūta utopija. Mēs kā latvieši esam viensētnieki. Mēs nemainam dzīvi, kā dienvidos, varbūt tik pa 5 gadiem. Mums ir ļoti svarīga tā mūsu vieta, kur mēs esam iesakņojušies. Un ja ir ceļu sistēma, ja ir kompensācijas degvielai, jā, tad, protams, tad pastāv iespēja, ka no lauka rajoniem atbrauks uz pilsētu, strādās, vakarā brauks mājās. Bet nu ne jau tā, kā pie mums ir šobrīd. Nu, tā ir utopija. Tātad tik vienkārši un reizē sarežģīti. Rītvakar analizēsim izglītības kvalitāti. Neesam sliktākie, bet kā izrauties no viduvējības?